Pilsē beidzot. Labrīt, rīts lielākoties ir mākoņains, vietām arī sīki nokrišņi, bet šobrīd braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši. Arī dienā mākoņi būs daudz un ik pa brīdim ir gaidāmi gan smidzinošas sliepes, vietām arī pa kādai sniega pārslai, un dienas laikā valdošais būs mērens ziemeļu puses vējš, siltāka diena ir gaidāma Kurzemē, kur gaisa temperatūra no 2 līdz 4 grādiem, valsts centrālajā daļā no 2 līdz 3 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūra dienas laikā no 1 līdz 3 grādiem. Rīgā rīts ir mākoņains, dienas laikā mākoņu arī būs daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies un starp biezo mākoņu segu izlauzīsies arī kāds saules stars. Nokrišņi Rīgā netiek prognozēti. Šobrīd gaisa temperatūra 1 grāds, dienā tā paaugstināsies un sasniegs 2-3 grādus, bet turpmākajās dienās un arī naktīs kļūs krietni vien vēsāks. Pareizais laiks 7:31.